Labdien! Man sauc Edīte. Pirms es atnācu šo draudz Kristus pasaulē, es piekopu dažādas prakses un mācības. Es meditēju pie mirušu joga attēlu ar mērķi iegūt mieru, tīrību, harmoniju un citas sajūtas. Skaitīju mantas, pielūdzot dažādus elkus. Šajā praksē dzēru 40 dienas tikai piena, lai piepildītu savu mērķi. Gāju uz visādu veidu enerģētiskām masāžām, vingrošanām, ārstēju sevi ar rokām, koncentrējos uz nezināmas izcelsmes zīmēm. Nodarbojos ar numeroloģiju, astroloģiju, gatavoju horoskopus, zīlēju ar rūnām, gāju pie zilnieciem, dziedniekiem, ekstrasensiem. Kāpēc es to darīju? Es sev nepatiku. Manī bija vēlme sev pārveidot un piepildīt sev ar harmoniju. Mieru un prieku sajūtu. Es biju kompleks nomākt, bailīgi, nedroši, par sevi nepārliecināt, nepiedošanas un aizvainojumu pilna. Uz visiem un uz visu skatījos ar aizdomām. Un tad, vairāk kā pirms mēneša, man piezvanīja mana paziņa Saiva. Viņa uzaicināja manu sportošanu biķernieku mežā. Papildus tam viņa man sāka kaut ko stāstīt par Dievu. Es to nespēju saprast, bet viena frāze man aizskāra. Viņa pateica, ka Dievs viņu esot nolicis ceļiem. Es ilgi par to domāju un nevarēju saprast, kāpēc Dievs tā viņai nodarīja. Par ko un ko tas vispār nozīmē? Tā kā šī saruna notika nedēļas sākumā, tad ar nepacietību gaidīju piekdienu, lai visu to noskaidrotu. Un bez tā cerēju, ka Dievs atbildēs uz manu neseno lūkšanu. Es lūdzu Dievam apzināt dzīvi. Es biju nogrusi no maldiem un meliem. No nesaprašanas, kāpēc manā dzīvē notiek tādu vai citādu notikumu. Kāpēc es nespēju valdīt par savām dusmām? Kāpēc es vairs neko neīsti nejūtu? Kļūstu cietsirdīga, augsta, neticīga, egoistiska. Kaut arī visu laiku praktizējusi pilnīgi ko pretēju. Es nākamajā piekdienā iepazinos ar Daigu un vēl dažām meitenēm no viņas grupiņas. Man uzreiz iepatikās Daiga, bet sākotnēji viņai neusticējos. Viņš šķita tik atklāt un patiesi, bet es meklēju kādu zemūdeņu akmeņus visā šajā patiesumā. Un tomēr man bija vēli viņai sekot. Un tā es nonācu līdz draudzes dievkalpojumiem un aizbraucu arī uz inkaunteru. Ko es no tā iegūvu? Mieru un prieku. Dievs man pieskārās. Es sāku runāt mēlēs, beidzot sapratu, kas ir harmonija. Tas nenozīmē, ka manī vairs nav dusmas. Tās man ir, bet tagad man ir spēks tās pārvaldīt un virzīt, kur es tās vēlos. Es tās negribu raidīt par cilvēkiem. Tās ir adresētas tev, Sātan, par visu un visiem, kurus tu esi piekrāps, kur dzīves esi salauzis, par tiem, kuriem lika noticēt, ka viņi ir niecības un neko nesasniegs, par tiem, kuriem lika noslīgt alkoholā un kurus padrīja par narkomāniem, par visām dvēselēm, kuras es iznīcinājis. Bet tava slavas stundu šī zemes ir īsa. Tu bailēs trīcēdams līdīs pazemē, jo šajā zemē cilvēki dziedās slavas dziesmas manam mīļajam tēvam debesīs.